Filadelfijas posms, tev sākās Somskā kvalifikācija, bija tad ceļš uz Filadelfiju. Tas Somskais kvalifikācijas turnīrs bija savā ziņā, nu tāda, nu, nevar teikt, labi iesildīšanās, bet tā sagatavošanās tieši arī tai nometnē. Varbūt, bet man liekas, vairāk laikam, ka nē, jo laukuma izmērs savādāk, hokeja spēles stils ir daudz savādāks. Tāpatās līdz pirmajai spēlē pagāja kāds laiciņš, tā kā tur jau, ja paiet vairāk kā nedēļa pēc iepriekšējās spēles, tad tas ir diezgan liels laiks. Un jā, varbūt kaut kur bišķīt noderē, bet man liekas, ka baigā atšķirība nebija no tā, vai es būtu vai nebūtu spēlējis. Tā praktiskā ierašanās, tu biji viens no pirmajiem, vai tur jau spēlētāji bija gan daudz? Nē, es praktiski biju viens no pēdējiem, par cik es biju tajā sagatavošanās posmā. Daudz jau bija laicīgi ieradušies un jau tur trenējās uz vietas. Arī no lielā kluba daudz spēlētāji bija palikuši uz vietas visu vasaru, lai kļūtu labāk. Tā kā tādā ziņā biju viens no pēdējiem. Klubs neskatījās tā šķība, ka tu esi viens no pēdējiem. Nu, nē, tāpēc jau bija runāts ar viņiem vasarā un prasīt tā atļauju. Tā kā tāpat tāds bija tā. Salīdzinoši, cik bija pusotru nedēļu pirms nometnes, tāpat es atlidoju. Tā kā vienkārši viss tur bija laicīgi un pats arī laicīgi ierados, lai nometnes sākumā jau būtu viss aklimatizējies pie visas, pie formas, pie laika zonām, pie vispārējā. Tā Bet... kā viņi paši atļāva, tā kā viņi bija tikai priecīgi, ka izdevās ar izlasi tikt uz olimpiādu un ka būs iespējas tādā olimpiādā. Bet cik veiksmīgi pats jūti, cik tu vari, cik ātri aklimatizējies, cik ātri pieradi, tas laiks līdz pirmajām spēlēm bija pietiekami ilgs? Tu domā ar laika joslām vai? No laika joslām, jā, gan tiem laukumiem arī. No laukumiem vēl joprojām cenšos aprast, tā kā bija tāda īpatnēja nometne ar to, ka bija daudz vienkārši uzdevumu, bija tāda vienkārši no punkta A līdz punktu B, bija vairāk uzsvars likts uz lielu slidošanu un lielu slodzi fiziski, tā kā daudz. Tā kā treniņos tīri spēlēt nesanāca, bija vairāk tāda kondīcijas trenēšanas nometne laika joslām. Jā, tur pagāja kaut kāda nedēļa laikam, man tā bija bišķi grūtāk, bet nekas traks, vienkārši laicīgi gāja gulēt un laicīgi cēlos. Tā kā laukumiem, jā, vēl mazliet aprot, bet tomēr katru laiku ir labāk un būs jau labi, kad es aprotu un kad iemācos atkal izmantot savas stiprās puses, tad man liekas, ka labais laukums man piestāv labāk nekā lielais. Bet, nu, pasāst mazliet tās nianses, kas atšķir, nu, kā parastajiem skatītājiem liekas, nu, laukuma izmēra mazāk, nu, tas arī viss, bet tev kā spēlētājam, kas ir tas atšķirīgais? Nu, tā zilā līnija, laikam, no vārtiem līdz zilā līnijai ir vairāk vietas, kas var ietekmēt kaut kādu savu spēli savā zonā, uzbrukuma zonā, ir tīpaši vairākums, tur sanāk vairāk vietas, jo zona ir izstieptāka. Laukums ir mazāks, līdz ar to mazāk vietas ir tā kā laukumā, un tas hokejs ir ātrāks, un dažreiz izstāsta tāds lielāks haoss ar lielu tādu bum, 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 un tāds primitīvāks hokejs loģiski ir, un ja tu kādu tā kā liekas, ka tu apspēlē, un kur Eiropā tu aiziet pa lielo uz vārtiem, tad rēķina aizsargam ir mazāk distance uz tiem vārtiem, ko nosaka, un viņš var atgūt savu pozīciju, tā kā tās tādas. Galvenās nianses, ka viņš ir ātrāks, aktīvāks, fiziskāks, vairāk spēka spēli, jo Eiropā bieži vien, ja kaut kur ej pēc lieka spēka paņēmienu, tu bieži vien nonāc ārpus pozīcijas. Bet tā pati nometne par sevi, tu minēji, varbūt neteiks mazliet haoss, bet nu, tāda ļoti primitīva vingrinājuma bija, kāda bija tie spēles uzdevumi, jo, cik dzirdēju, treneri arī teica, ka nu, nekas tāds specifisks netika dots, bet tīri, lai pārbaudītu spēlētājs, kā tev kā spēlētājam ir sev pierādīt tādā nu, kontrolētā haosā, ja tā var teikt. Nu, es man liekas, es vienmēr biju tāds, kurš vairāk labāk jūtās sistemātiskā hokejā, kad var viegli lasīt no komandas biedriem, ko viņi darīs. Skaidrs, pirmā spēle bija tāda riktīga izjušana, tur atkal saprast, ko kādas sistēmas, jo sistēmas bija tikai teorija video parādīt un nebija tā kā treniņos vēl atstrādāt. Es saku, tā pirmā diena bija tas slavenais lidojums pa apļiem un pēc tam nākamās 2 dienas bija vienkārši spēles savā starpā. Nu, atkarībā, kurā grupā tu esi, vai nu bija treniņš spēle vai spēle treniņš vai divas spēles. Tā kā arī tie, tā kā es saku, treniņi bija vienkārši daudz slidošana. Tā kā, nu jā, es vairāk tāds, kas laikam jūtās labāk, kad ir mazliet vairāk sistēmu un ka visi zina, ko darīt un ir viegli lasīt viens no otru. Tas sociālajos medijos flyers jau izplatīja, tas saucamais drop test, ja? Tas bija tas Jā. grūtākais. Nu jā, tas bija, tas nāca kā reklamēts. Nu, visi teica, ka ir grūti un bija arī grūti.
Bet, nu, interesanti, jā, tas, ka viņi ļoti uz laikiem neiesprings, un tas, kad, ko tas pats Torturēl tur skatījās, vienkārši kā spēlētāji paši morāli cīnās ar to, nu, mentāli, vai nu, tu vienkārši padodies un slīd uz taisnām un noslidos lidošanas pēc, vai mēģini kaut kā sevi piespiest to izdarīt līdz galam. Un, jā, tas bija tas laikam ir grūtākais, ko Vlads līdz šim ir darīts, un tas ir interesanti, ka pats grūtākais ir pat bez mazliet tajās pauzēs starpā, jo tavās kājās ir tik liela tas, tā pienskāba, ka tur vienkārši rāja krampjos, un tagad tu sāc lidot, tad tās asins atkal sāk kustēties un mazliet parādās dzīvību kājās. Tā kā, jā, tas bija pēc tam noteikti nāca kā reklamēts un bija grūts tests, jā. Bet cik sanāk, cik tur apļu vai cik piegājienu no praktiskā viedokļa? Sanāk 8 reizes, 3 apļi. Un pauze ir 1-3, laikam. Un kā viņš saka, ziņā, nu, ir jau dažādi pieresti, bet 3 apļi, kad ir tādā garajā solī un mazliet vienkāršāk. Nu, bet šajā viņš grib redzēt jau no pirmajām apļiem, kad ir vienkārši 3 apļus ir sprints, un tad to vienkārši tas tam sāc cīnīties ar savu ķermeni un sāc cīnīties ar to, ko ja ķermenis saka nē, bet kaut kā jāpiespiež sev to darīt. Džons Torturēlam, ļoti tieši treneris. Kāda tev bija pirmā iepazīšanās, vai tāda bija, vai komunikācija viņa vispār cik Nā, daudz? viņš bija vispār tāds, kas diezgan attālināts no komandas tajā nometnes laikā. Viņš tā kā treniņus vadīja praktiski viņa asistenti. Viņš piedalījās tikai treniņu beigās, kad jāsaka, cik apļi jāslido. Un arī spēlēs viņš vadīja tikai vienu spēli, kurā es nebiju. Tā bija tā pirmspēdējā spēle, vai pēdējā spēle, kad bija NHL spēlētāji, jo pēdējā pārbaudes spēle mums bija pret Devils, bet Devils jau bija Čehijā, gatavojās sezonas sākumam. Tā kā viņš bija tāds attālināts no komandas, vairāk no augšas skatījās, runāja ģenerāla menedžera, mēģināja laikam aptvert vienkārši visu informāciju, kas ienāja pa spēlētājiem, ko kas kur kā dara, jo no augšas jau ir vieglāk redzēt un tā kā izteikt kaut kādu viedokli par spēlētāju. Tā kā man pašam personīgi nekāda baigā komunikācija nebija, vairāk bija ar asistentiem un ar ģenerālmenedžeru. Nu, ģenerālmenedžers Briers, Jā. nu, viņš arī bija tas, var teikt, noteicošais faktors, kāpēc nonāca Filadelfijā. Nu, jā, viņš iedeva līgumu. Jā, tas nāca pēdējā tādā brīdī, jau bija, nu, jūnijā. Es tiešām negaidīju, ka es parakstīšu kādu līgumu kaut kur tā kā. Jā, parakstīja un vairāk, es saku, tas bija vairāk kā sev gribējās atbildēt uz to jautājumu, var vai nevar, vai nav tāda nekāda pārmetuma, ka ja nu būtu aizbraucis, vienkārši aizbraukt. Pēc nometnes viņa teica, ka viņa bija patīkami pārsteigta, ko viņa redzēja. Ienākot nometnē, es jau uzreiz sapratu, ka būs tā, nu, diezgan grūti tikt sastāvā, ja tīpaši ņemot vērā, ka tur daudziem ir jau 12, bez mazliet 13 uzbrucēji, jau kuriem bija bez mazliet tā kā garantēta vieta, jo viņiem visiem ir līguma, un tad tagad paņēma jauno spēlētāju Lučenko, ko viņi nodraftēja šo vasaru, un tad viņam ir atkarībā, kā viņš sev tagad tālāk parādīs. Ja viņš nospēlē, viņš var nospēlēt 9 spēles, un tad viņu var aizsūtīt atpakaļ uz junioriem, ja Filadelfija uzskata, ka tā ir izdevīgāk, un tad atkal atbrīvosies vienu vietu. Manā gadījumā man ir vieglāk nosūtīt lejā, tāpēc ka man nav jāiet cauri veiveriem un visam pārējiem, bet varbūt tāpat ir labāk, jo katrā ziņā tas var nākt, tas spēlēt daudz. Šeit arī treneris teica, ka dos daudz spēlēt, liks visās situācijās un var pilnveidot savu spēli, nekā sēdēt kā otrs liekais uzbrucējs. Tev savā ziņā kaut kādu garantiju, nu, garantiju laikam grūti iedot, bet tādu cerību tomēr par izsaukumu uz NHL Nē, iedod? nu, nē, viņi teica, ka treneri bija arī Torturēl. Es saku, es pats nerunāju, bet es tagad runāju, ko man Briežs teica, ka viņi visi bija apmierināti ar to, ko viņi redzēja, ko pats es jūtu, ok, tur ir jāpieliek mazliet tā kā aprast, laikam, un to spēles ātrumu. Es saku, tas atkal ir tas, ka laukums ir mazāks, vietas ir mazāks, un dažreiz liekas, ka nav laika, bet ir laiks kā vairāk, bet dažreiz, kad ir liekas, ka ir laiks, bet tad nav laiks. Tā kā es saku, to man visu šeit dos iespēju spēlēt lejā un to pierādīt un to darīt un to pilnveidot. Un, kas saka, tā NHL tā sezona ir gara, spēles ir 82, traumas ir neizbēgams. Un kā pats Briers teica, kas bija diezgan pārsteidzoši, ka tagad nometnē mēs izgājām cauri un neviens nenotraumējās, kas ir diezgan reti parasti. Un, tā kā jā, vienkārši ir jāpilnveido savu spēli šeit, jācenšas katru dienu kļūt labākam, lai ir tā, kad ir pienāk situācija, kad Filadelfijā kādu vajag izsaukt, lai es esmu saraksta augšgalā, nevis kaut kur pa vidu vai lejasgaļā. Nu, par šo Allentown AHL komandu,
Kā tur es jau varu teikt, iedzīvojies, nāks 6 dienas, ja laikam, gan nepilnu nedēļu Es esi, ja? nāku, nu jā, es uz viesnīcā vēl tā kā baigā iedzīvošanās nav, tā viesnīca ir savienota hala, tā kā jebkurā brīdī ir piekļuva halai, ģērbtuvs ir daudz līmeņu, tā kā varbūt nav tāds jauns viss, bet ir viss nepieciešamais, ko vajag, zāle, tur augstā vanna, vajag istaba, džakūzes, riteņi, tur atjaunošanās zābaki, dzērieni, vitamīni, tā kā viss ir augstākie līmeni un viss ir pakārtots tā, lai mēs varētu pēc iespējas labāk spēlēt. Un pa lielam jau spēlētājiem visiem jau ir pierasts, redzēts, visi bijām kopā nometnē. Mēs laikam vairāk ar Zviedru mafiju te tusēju, jo Zviedru diezgan daudz, un tā kā pat cik pret viņiem visiem ir spēlēts Zviedrijā, un pat Zviedris, kur runāt ar viņiem, tā kā arī tā kā vairāk laiks tiek pavadīt kopā. Bet tu teici, jā, ka treneris uzticās, sanāk, pirmās 2 maiņas tev ir garantēts, pirmā, otrā AHL. Nu, šobrīd uz papīra esmu pirmajā. Nu, es nezinu, vai tā ir pirmā, es ne, tas mūsdienu hokeja sakti, tu var uz papīra sākt 4. un nospēlēt 20 minūtes sapatās. Nu, tad tas nozīmē, tu esi pirmā vai 4. Bet jā, nu, šobrīd uz papīra es esmu pirmajā maiņā. Nu, profesionālajā hokejā, Amerikas hokeja līgā, tik būs, var teikt, otrais piegājiens sajūtu ziņā. Var salīdzināt to, kā bija, nu, teiksim, Floridas organizācijā un kā tagad ir Flyers organizācijā? Nu, pats par sevi runājot, ir daudz, zin kā, daudz pārliecinošāks par sevi, arī es pats nobriedušāks un stiprāks. Un tas Floridas piegājiens, tur man sanāca baigi ātri tie karjeras kāpumi pa kāpnēm. Sanāca, ka pirmā sezona SHL, kur bija viena piespēle 26 spēlēs, pēc tam nākamā pilnā sezona beidzot aizgāja, iemet 18 un uzreiz parakstīja uz Floridu un aizbrauca uz turieni. Un, pavisam noteikti diena kā pret nakti jutos daudz komfortablāk, ne tikai laukumā, bet arī ģērbtuvē jutos, ka es tā kā iedaros. Nebija tā, ka es kaut kāds likās, zin, kaut kāda piezemētība, ka es kaut kādas kļūdas pēc šeit nonācis. Un otrs arī, kas man likās, ka arī daudz, arī tie čaļi, kas spēlē NHL, viņi bija daudz pretīm nākošāki. Arī bija daudz uzdevumu, ka vienkārši daudz reizes vienkārši visi kopā kaut kur, nu, tā atvērtā grupa likās, es nezinu, varbūt tāpēc, ka es pats biju atvērtāks un vienkārši citi bija atvērtāki, likās, ka ir daudz pretimnākošāki un tā kā bija daudz vieglāk tā kā iejusties un nejutos tā kā atstumties vai kaut kāds Eiropietis, kam nav draugu tā kā. Bet kā Rogliss skatījās vispār uz to, ka tu dodies uz Filadelfiju? Noteikti bija mazliet sarūktināta. Nu, protams, jā, nu, viņi maniem rēķinājās, es arī rēķinājos, kas tur būšu, bet dzīvē notiek visādas neparedzamas lietas, un viņiem jau ir tas nolikums ar NHL, ar SHL, tā kā, ka līdz 15. var parakstīt, un viņi jau nekādas šķēršļus viņi nevar likt.